Raidījumu atbalsta Eleport elektroautomobiļu uzlādes tīkls. Pirmā tikšanās ar pilnībā elektrisko Volvo XC40 Recharge pārsteidz mūsu nesagatavotus. Vizuāli piemīlīgais automobilītis patiesībā izrādījās īsts zvērs, zem kur virsbūves slēpjas divi elektromotori un vairāk nekā 400 dzirdspēku jauda. Bet mūsu šīs dienas testa objekts solās būt vēl karstāks. Lai gan no priekšpuses tas atgādina jau minēto XC40, uzturoties no sāna acīs krīt kupējas tipa jumta līnija. Tam ir 408 zirgspēki un 100 km stundu ātrumu tas spēj sasniegt nieka 4,7 sekundēs. Dāmas un kungi, šis ir Volvo C40 Recharge. Un pie šī visnotaļ dinamiskā autostūres šodien aicināsim sēsties gados jaunu un enerģisku uzņēmēju. Egija Gailuma ir Forbes 30 līdz 30 laureāte, Latvijas mobilitātes asociācijas dibinātāja un bijusi CityV Latvija vadītāja. Šobrīd Egija ir uzņēmuma Sia Spaceship līdzīpašniece. Šī kompānija piedāvā saviem klientiem prēmium klases elektroautomobiļu īres un koplietošanas pakalpojumus. Nu, ļoti grūti cilvēkiem no sākuma bija pieņemt to, ka viņi tagad dalīs automašīnu ar kādu citu. Es zinu, ka lietuviešiem ir ļoti populārs teiciens, ka ir trīs lietas, ko lietuvietis nedalīšot ar citiem. Savu auto, savu sievu un savu karotīti. Un, man liekas, tas ļoti, ļoti līdzīgi ir arī latviešiem. Bet tajā mirklī, kad cilvēki sāk rēķināt izmaksas par visu, kas iekļauj gan parkošanos, gan degvielu, gan apdrošināšanas, apkopes, detaļas, servisus, remontus, visu pārējo, viņi pēkšņi saprata, ka koplietošanā tev izmaksas ir mazākas. Tu vari reāli ietaupīt mēneša griezumā. Tev dzīvē diezgan daudz drošiņu sanāca saskaties ar elektro automobīļiem, bet tu spēji maz iedomāties sevi pie klasiskā iekšzemes automobīļa stūras. Nu, zini, kā agrāk jau es braukāju tikai ar iekšzemes dzinēju automašīnām. Līdz ar to spēt es spēju. Es zinu, ka daudziem viņiem iekāpjot elektro auto, viņiem liekas jocīgi neskan motors un viņi brauc citādāk. Un tas ir ļoti straujais griezes moments, kad uzrāviens ir liels. Tad, man liekas, otrādi es iekāpju iekšzemes dzinēju mašīnā un ir jocīgi. Kaut kas skan mašīnai. Es teiktu, ka elektro auto šobrīd ir tāda nedaudz modes lieta. Kas ir normāli arī, nu tā tam ir jābūt, jo ja tā nebūs modes lieta, tad nu, tas saucamais tā kā adoption rate, nu kādā ātrumā cilvēki pāriet, šim elektroauto būs vēl lēnāks. Tādēļ ir ļoti labi, ka tā ir modes lieta, kas ilgtermiņā var palīdzēt arī uzlabot tātad visu šo CO2 jautājumu. Skaidrs, ka neieva elektroauto tagad ir vienīgā lieta, kas tagad izglābs mūsu planētu Zemi, bet tā ir viena no lietām, ko mēs varam darīt un palīdzēt. C40 tiek piedāvāts divās jaudas versijās. Ja saprotat, ka minētie 408 zirgspēki jums ir par daudz, varat izvēlēties C41 motoru versiju. Tās bāzes cena būs nedaudz virs 49 000 eiro. Tai būs 231 zirgspēks un 300 Nm liela grieza, kas vēl joprojām ir gan daudz, lai baudītu dinamisku braukšanu. Šajā izpildījumā auto būs priekšējo riteņu piedziņa savukārt. 408 zirgspēku jautīgais monstrs būs 4S4, jo viens no tām motoriem ir novietots uz priekšējās un otrs uz aizmugurējās asas. Nu, man patīk kupējas. Kupējas crossovers laikam nav tāds biežākais, ko tev senāk redzēt, bet kopā man patīk kupējas, jo viņi uzreiz manās acīs piedod tādu sportiskumu. Tādēļ ir interesanti tagad braukt ar kupējas crossoveru, kas ir uzreiz lielāks auto, bet it kā ir tas sportiskums iedots klāt. Interesanti. Elektroautomobiļi, kas varbūt arī lēns un mierīgs, vai viņam tomēr jābūt ģipraja dabai? Es domāju, ka var būt arī lēns un mierīgs. Es droši vien ir atkarīgs no katra individuālās gaumes, bet man attiecīgi elektroauto ļoti asociējās ar jaudu tieši tā iemesla dēļ, ka viņš uzreiz iet, kā tu nospied gāzes pedāli, tā nav šī te mirkļa, kur tiek iepumpēts benzīns, bet uzreiz notiek tas uzrāviens. Līdz ar to man tomēr elektroauto asociējās ar tādu jaudīgu mašīnu,
Un man tas savā ziņā ir svarīgi. Es saprotu, protams, ka nu, Latvijas ceļi jau varbūt mums nav nekādi lielie bāņi, kur to var tā ļoti izmantot, bet tāpat ir patīkami, ka tu iespied un var droši apdzīt citas automašīnas uz kādām šosejām un nav jāstrauc par to, vai paspēs vai nepaspēs. Šis auto ir ātrs ne tikai uz ceļa. Pateicoties ātrās uzlādes iespējām, tā akumulators iespējams uzpildīt līdz pat 80% līmenim 33 minūtēs. Un ar vienu uzlādi tas spēj veikt vairāk nekā 400 km. Protams, ja vadīsiet šo auto dinamiku pilnā apmērā un bez pārtraukuma, nobraukuma diapazons var krietni vien sarukt. Rūpnīcas datos ir norādīts vidējais elektrības patēriņš kombinētajā ciklā. Konkrēti tas ir 20 kWh uz 100 km. Man nav pagairām nekā tāda slikta, ko tiešām pateikt. Tas, kas man ir mulsinoši, protams, ir mazais loks aizmugurē. Nu, kā atpakaļ spogulītī, tad tur, nu, ļoti maz ko redzi, jo tā ir kupēja crossovers. Ļoti labas emocijas, man patika, bija jaudīgi, ļoti mīksta piekare. Tiešām tā, ka tu brauc un tev ir sajūta nedaudz kā tādā kuģī tu brauktu, kurš tā slīd pa to ceļu kā pa jūru. Es laikam teiktu, ka tā kupēja iedod tādu sportiskumu un savukārt tas crossovers iedod to plašumu. Jo nu, mēs gribam kupējies, kas ir viegli automobīļi, mums ir maziņi auto parasti. Un tad te tu vari dabūt to plašumu kopā ar to sportisko izskatu, to, ka tas dibentiņš aiziet uz leju nedaudz, nevis paliek tā kā tādiem universāļiem šāds te. Strādājot pēc C40 izveides, Volvo dizaineri ir pacentušies godam. Patiesību sakot, tā vien gribas tam staigāt apkārt un pētīt katru tā līniju un izcilnīt. Paskatieties uz šiem aizmugurējiem lukturiem, kuri burtiski kopē aizmuguras sānu formu, pastiprinot plato plecu sajūtu un nemanot saplūst ar jumta balstu. Un pa vidu visam šis simpātiskais spoilerītis. Eleganti! Drošība! Tas ir pirmais, kas man nāk prātā. Manuprāt, Volvo ir slavens ar to, ka viņiem automašīnas ir drošas un īpaši piedomātas pie dažādām lietām, lai tas būtu maksimāli droši, bet tas nenozīmē, ka būtu aizmirsts par citām lietām. Manuprāt, šis tieši elektriskais auto ir pierādījums tam, ka viņi ir tiešām arī skaisti. Viņiem ir dažādi modeļi, manuprāt, un katram pēc savas gaumas man ne visi patīk tādēļ. Jo sportiskāks viņš izskatās, jo man uzreiz viņš patīk vairāk. Bet nu, tas klusums, lai gan vienlaicīgi vienmēr cilvēkiem liekas, nē, man patīk, ka motors rūc, bet nu, tas klusums iedod kaut kādu tādu maģisku sajūtu. Es jau tā pie tām lietām esmu pieradusi, ka es jau aizmirsu, ka mums taču ir īpašie labumi vēl. Pareizi, jā, autobusa joslas sastrēguma laikā, kaifs! Es citreiz gan domāju, ka tad, kad es braucu par to autobusu joslu visiem garām, daudz cilvēku tomēr nezina to, ka elektroauto tas ir atļauts. Un es tieši vienmēr nodomāju, nu, ka citi domā, rekāda vai ne? Nu, reāli šitā te dara nekaunīgi lien visiem garām pa autobusu joslu. No vienas puses tā elektroauto būšana ir tagadne, bet tas, uz ko, manuprāt, ir jātiecās, ir uz to, lai tā elektrība un enerģija, ko mēs izmantojam, arī būtu ilgtspējīgā veidā iegūta, jo citārāk jau tur sanāk tāds aplis nebeidzamais. Līdz ar to tā ir tagadne, bet nākotne ir saistīta ar to, ka ir jāatrisina tātad elektrības vispār piegādes ciklus un to, lai arī to pusi padarītu daudz ilgtspējīgāk, kā tas ir šobrīd. Tas arī viss šajā TAPS Auto TV par jauno elektrovolvo ar nosaukumu C40 Recharge. Ja esat interesējies par šī vai kādu citu elektriska spēkrata iegādi, noteikti ir vērts atcerēties, ka jau tagad privātpersonām ir pieejams valsts atbalsts 4,500 € apmērā, kas vēl visai patīkam atlaidi no tās summas, kas norādīta automašīnas pārdošanas cenas zīmē. Lai jums saulēns un veiksmīgs pavasaris. Tiekamies! Atā! Raidījumu atbalsta Eleport elektroauto uzlādes tīkls un Goodyear.